Re, viss ēters ir te! Jautrs un dzīvespriecīgs jaunās sezonas sākums Latvijas Nacionālajā operā un baletā. Komponista Franca Lehāra operete jautrā atraitnu vācu režisora Uves Ērika Laufenberga radošās komandas iestudējumā. Tā ir pirmā operete, ko var saprast tik viens, jo mūziku katrs var uztvert ar sirdi un izjust. Šī ir pirmā operete, kuras komponists ir bagāts, jo to spēlē visā pasaulē. Tas ir mīles stāsts, ļoti labs stāsts. Tā ir izrāde par naudu un īstu mīlestību, un kā jau patiesā operetē, mīlestība beigās uzvar. Iestudējumam būs vairāk sastāvi. Pirmizrādē galvenās lomas spēlēja Aleksandrs Bešā un Inga Šļubovska. Es jūtos brīnišķīgi, jo Lehārs ir uzrakstījis brīnišķīgu mūziku. Un skaisti teksti, skaisti vārdi, mīlestība dzirkstī. Un kāpēc gan nepriecāties tam visam līdzi? Tā kā operētas darbība notiek izdomātas valsts Pontevedro sūdniecības salonā Parīzē, režisors izvēlējās iestudēt to piecās valodās. Tiek dziedāts vācis, pēc sarunas notiek latviešu, franču, krievu un angļu valodās. Man šķiet, ka tas ir ļoti izdevies, jo tas ir tik interesanti, kad runā piecās valodās. Un tas ir kaut kas nebijis mūsu operā, manuprāt. Iespējams izsakot tam visam saturam? Ir iespējams izsakot, bet nu, valodas zināšanas ir kādas ir, tad ir jāpalasa augšā, kas ir rakstīts, titros. Jā, mēs ar pārsteigumu skatāmies, ka solists runā latviski, bet jā. Viņš acīm redzot nav latvietis. Es jums aizsniedzu precēties ar mums Jūs man aizsniedzu! Pirms mēs sākām mēģinājumus, es saņēmu e-pastu. Zini, puse būs latviešu valodā. Man bija ātri jāmācās un man tas patīk. Man patīk veids, kā tiek izmantotas dažādas valodas, kā pārslēdzas no vienas uz otru. Un tas ir ļoti dabiski, jo darbība notiek vēstniecībā Parīzē. Tas valodu jūklis tur jau ir. Veselu mēnesi vasarā es gāju pie franču valodas skolotājs, mācījos franču valodu, lai es varētu nu, ticami franciski norunāt krievu valodā. Nebija jāmācās to, es esmu apguvusi, un vācu valoda man ir otrā valoda, tad bija tā vieglāk ar vācu valodu. Un angļu valoda vēl galā. Operētas iestudējumā uz Baltānām skatu uz debitē aktieris Gunters Āboliņš. Jo! Debija! Tā, tur programma viņā rakstīts, nu, mājaslapā, ka es esmu debitants. Nu, tas ir pagodinoši. Laba mūzika, ļoti viltīgi un gudri uzrakstīts librets. Un tā aktualitāte, jā, nauda vai mīlestība, prāts vai jūtas. Tas taču ir mūžīgs. Vērīgāk skatītāji pamanīs, ka dekorācijās un arī dzene programmiņā ieglaznota paša operētas veidotāji, tostarp režisors ar suņiem un mūsu operas vadītājs Egils Siliņš. Pirmizrādi vēroja Aneta Lesīte un Normunds Čirksti no Latvijas televīzijas.